Par tiesībām runājot, tad mēs varbūt pie jautājuma pieķersimies uzreiz vienu, kas ir ienācis mūsu jautājuma sadaļā. Ļoti ražīgi strādāja mūsu klausītājs šajā nedēļā. Jautājums ir tāds, vai drīkst aprecēties ar savu mēteli? Drīkst. Tikai ne Latvijā. Tas bija nemeldoši startos, kur varēja precēties ar koku, ar baseinu, ar kaķi, teiksim, tur ar laukakmeni. Un reāli tāds laulības nav. Rauzu pārslām. Jā, kāpēc ne? Rauzu pārslām. Kāpēc ne, tiešām? Ar musļiem. Ar Kinder Surprise. Tur interesanti. Ā, nē, bet tur, ja tu aprecies ar Kinder Surprise, tikai pēc bērnu var tikt reizi. Nu, kas tur iekšā tiek Kinder Surprise? Bet tad sanāk to lalā, tad draugam nodarīt pārvienīgais. Nu, kā... To Kinder Surprise nedrīkst taisīt vaļā visko. Jā, tikai pēc tam... Un kā tu uzķēdīsi savu lalā? Nu, tieši tāda problēma. Bet man liekas, ka uz Latviju tas lēnā garā sāk vilkt, jo Eiropas Savienībā jau sāk runāt, nu, tur tie likumdevēji sāk runāt par barjeru nojaukšanas ar dzimumiem. Aptuveni, tu var izvēlēties, vai tu esi vīries vai sievieti, sasniedzot kaut kādu apzinīgu laikam to, vai vēl kaut kādu tā personu tu var būt, kaut kādu apzinīgu savu dzīves. Jā, tas sasniedz... ir nojaukt barjeru starp mēteļiem un biksēm. Jā, tu var apecināt arī savu uzvalku, apecināt biks ar žaketi. Jā. Pretējie dzimums ir bikses, tā ir bikses, ka tur kaut kas redz sanāk. No dzimuma vairs nav. Dzimuma vairs nav, jā. Var tur spriest arī par to, ka varbūt esam ģimenē ir bērns, kuram ir divi tēti, trīs mammas. Tas arī esot tā esot ģimene. Tēti vairs nav. Nē, nē, ir. Pēc jaunās idejas ir vecāks numur viens un vecāks numur divi. Jā, no aptuveni tā, jā. Un bērns, tad kas viņš ir? Bērns ir kaut kāds numurētais, tur kaut kāds audzināmais. Viens audzināmais, divi. Varētu būt, jā. Nu, teiksim, un tad jau arī, es domāju, tur tālāk ar laiku arī nebūs problēmas ar mēteli aprecēties, kāpēc nē, nu. Es jau izjūtu ļoti silts, ļoti tāds jūtas pret šo te apģērba gabalu. Silts jūtas pret kažoku. Pret kažoku. Pret šitām te kokoglēm silts jūtas man ir ļoti. Jā, pret kamīnu. Jā. Nu, teiksim, jā, aprecēt bikses ar žaketi un nesāpstam precēt uzvalku. Labi doma. Dzīves raks nodaļā, tu, piemēram, attieksēt varēs. Ar ko jūs precēsties ar sievieti, ar vīri? Nu, jā, būs jā, vīrietis, sievieti, varbūt sadzīves priekšmets, sadzīves priekšmets, un labi attieksējam. Cik jums būs ģimenē, jūs būsiet cik tēvi, mātes, audzinātāji, 1, 2, 3, 6, 6, jā, dzīmējam tā viņa. Un kā būs laulība liecinieki? Nu, redziet, tie divi zāba. Šun, tas Kirzavīks ar to vāļinku šodien. Jā. Praktiski. Es domāju, pagaidām vēl nedrīkst to. Vēl paciešamies bišī. Bet ar laiku... Dāži gadi, pagaidām nedrīkst. Bet ar laiku, es domāju, jau tur jau varēs. Lai precēties kaut to Fabricio uz piemineklu. Tagad... Zin kā, kādreiz zitās pareizi... Es būtu mīlu Fabricio. Bet tieši tā. Vai tos trīs, visi trīs veči, kas stāv pie baseina tur. Tā ir daudz sievību. Man tos var nav aizliegts. Bet nē, tas gadu ir aizliegts. Bet es vienomēr zinu, ir tie datumi pareizē, kad ir, nu, teiksim, daudz, precās daudzi pāri, vai, teiksim, jā, nu, tur daudzi precās, nu, 14, 12, 14, nu, kaut kas tam līdzīgs, jā. Jo, nu, mēs kādu rindu pie Fabricijus varētu izstāties ar piepešu. Nu, gribēs visu tajā pareizē, tad tomēr Fabricijus aprecēties. Nē, tur stāvēs rindā no 5 rītā. Nu, jā, un vēl tie, kas gribēs ar bibliotēku, aprecēties arī, tur vēl kaut ko pa vidu maisīsies, jā, tur kaut ko, jā, nu, skaidrība ir. Katrā ziņā būs interesanti visādiem masu mēdīkļiem, viņam būs ko darīt, aprakstīt šīs te, nevis tikai, kas stāv pēc 5. iPhone, tur rindā cilvēki, bet uz stāv rindā, lai pēc Fabricijus rindā stāv. Nu, cikiem jūs? Es jau 5. ierados ar savu Prīmus visu, nu, tā tālāk. Prīmus ar mani, jo tas no pirmās laulības. Kurš lūdzu pēdējais? Es aiz jums. Tieši tā. Kā mēs tas laikam? Rakstīs numurs uz rokas. Jā. Ne, bet būs interesanti, bet tas ir... Tā kā es varu pacietību, ja jau mēs, mums ar citu Eiropas Savienībā pieņēmšo, tā es aizmirstu to sievieti. Lunačevska, kaut kas ar lunātīs, es biju saistījis Lunačevska, kaut kas tāds. Jau viņš to ziņojumu pieņēma, ka okei, uz to mēs varam iet.